Re, viss ēters ir te! Jaunajai ikdienai pamazām pielāgojas arī tirgotāji. Rīgas centrāla tirgu dažādu preču pārdevēji stāsta, ka pircēju skaits samazinājies vismaz uz pusi. Iedzīvotāji iepērkas retāk un izvēlas lētākas preces, tāpēc tirgotāji ar cerībām gaida svētku laiku. Un vairāk stāsta Dāvids Fredenfelds. 20, 40, 50. Jā. Kopš tirgu ielaiž tikai cilvēks ar sertifikātu, tas kļuvis dārgāks, taču produkti tik un tā vissvaigākie, saka pircēja Gaļina. Citu vēlmu nevakcinēties viņai nav skaidra. Ka prasa sertifikātu nav grūti, ienākt iekšā nav ilgi? Man nē. Man ir sertifikāts ļoti mierīga, ka man ir, un visi, lai visi vakcinējas. Tad nebūs nekāda problēma, ka tur sieviete divas. Kāpēc? Pēc čim man izjāšķi tā? Es domāju, ka nu kā viņi, kur viņi dzīvo? Pircēji ir, bet ne tik daudz kā kādreiz, saka uzrunātie tirgotāji. Apgrozījums mazinājies, kopš tirgus strādā zaļajā režīmā. Patstāvīgie pircēji principā nāk tā patās, un pateicoties viņiem mēs te arī turamies. Bet nu ir arī tā, ka restorāni mazāk tagad strādā un agrāk. Tiem bija daudz pasūtījumu. Daudz jau ir aizvērušies, nu mēs arī esam uz jautājumu šeit. Tev ir stress, jā. Es netirgoju nekādu gāzbetonu, jā, ar milzīgu termiņu, nu, realizācijas termiņu. Man ir zivis. Karstais kūpinājums 5 dienas, jā. Nu, tas stress ir vienkārši ko fenomenāls, ka tu pārdzīvo tomēr, jā, es esmu materiāli atbildīga. Es tā nevaru sakrāmēt visu čupiņā pateikt, nu labi, nospraģēju. Nu tā, nē. Tagad tirgu var strādāt tikai ar COVID-19 sertifikātu. Tas aizbiedējis vien reto tirgotāju. Mēs esam visi vakcinēti, bet diemžēl viss ir grūti mums. Pirms tam vēl līdz tam 15. datumam bija normāli, ka visi varēja nākt iekšā. Tagad ir tā diezgan bēdīgi. Kas? Apmeklētāju skaita kritumu novērojas arī tirgus administrācija, taču kļūst labāk. Priecē tas, ka cilvēki sabiedrībā tomēr jau laikam gan vakcinācijas procentus aug, gan arī cilvēku izpratnāk, līdz ar to pirmā nedēļa bija tāda tukšāka, un šobrīd mēs jau redzam šodien arī, ka cilvēki tomēr sāk parādīties arī tirgu. Tirgotāji cer, ka apgrozījums augs svētku laikā. Ceram varbūt tas, ka kaut kā tirzniecība tomēr Ziemassvētki jaunais gads, un ka kaut kā tā būs, ka kaut kas nebūtu notiksies. Tāda vāja cerība ir, ka tomēr tas cilvēks gribēs to zivu uz galdu. Dāvids Freidenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.